Re, viss ēters ir te! Rīgas domas sēde, kurā tika lemts par pieminekļu uzvaras parkā demontāžu, norisinājās attālinātā formātā. Taču tās laikā pie Rācnama uz nesaskaņotu protestu mēģināja pulcēties vairāk simti cilvēku. Gan tādi, kas iebilst pret pieminekļu nojaukšanu, gan tādi, kas to atbalsta. Un par to plašāk Ģirta Zvirbuļa reportāžā. Politiskā partija Latvijas-Krievijas Savienība, kas bija pieteikusi protesta pasākumu, nesaņemot tam atļauju ne no pašvaldības, ne no tiesas, vakar aicināja cilvēkus nepulcēties pie Rācnama. Tomēr arī paši Latvijas-Krievijas Savienības pārstāvi savu aicinājumu neievēroja un domas sēdē sākoties mēģināja sākt nesaskaņot piku. Policija uz to reaģēja operatīvi un aizturēja 4 nesaskaņotā pasākuma dalībniekus, viņu vidū arī partijas līderi Tatjanu Ždanoku. Vecerīgā šodien atradās liels skaits valsts un pašvaldības policistu, tai skaitā arī specvienības, kas no visām pusēm bloķēja piekļuvi Rāclaukumam. Abās laukuma pusēs pulcējās ap 200 cilvēku, kas pauda policistiem savu neapmierinātību. Lielākais cilvēku skaits bija sapulcējies laukumā pie okupācijas muzeja. Ieradušies bija gan pieminekļu uzvaras laukumā aizstāvi, gan arī tā sauktie antifašisti, piemēram, Aleksandrs Gīmans. Tāpat bija arī cilvēki, kas atbalstīja pieminekļu nojaukšanu un pauda atbalstu arī Ukrainai. Starp abām pusēm brīžam veidojās āsas diskusijas. Kāds ir Latvijas? Bet tas ir Latvijas, tas tev nav nekas pret tevi, pret Ukraini. Man ir. Kas? Man vienkārši es godinu savu valsti, nevis kaut kādu cīnu. Bet mēs dzīvām brīvā valstī, nevis Krievijas federācijā. Mēs varam vilkt jebkādus karos. Īs pēc pulkstens 3 policija cilvēkus no okupācijas muzeja apkārtnes novirzīja uz Grēsinieku ielu, kur turpinājās sastarpējās diskusijas. Nāc atpakaļ, nāc šo draugs atpakaļ. Viņi trogat. Paņem izsmēķi. Viņi nikto, poņem. Viņi nav tiesības viņu apturēt. Viņš izmetas izsmēķus. Viņi nikto. Neko viņš nezinu, neko neredz. Vēl policija nākiet, reku. Es iesniegums, nu man cik paņemiet viņu dziedlu. Taču nekādiem nopietnākiem asumiem un sadursmēm attīstīties policija neļāva. Pulkstens ir gandrīz pus 5 un Rīgas domē noslēgumam tuvojas diskusijas par pieminekļu uzvaras parkā likteni un izskatās, ka noslēgumam tuvojas arī cilvēku pulcēšanās šeit. Līdz pulksteni 5 pēcpusdienā vairums sanākušo bija mierīgi izklīduši. Kopumā nesaskaņotā pasākuma laikā policija aizturēja 7 cilvēkus. Vienu par sīko huligānismu, vienu par militārās agresijas slavinošu simbolu izmantošanu publiskā vietā, vienu par totalitāro režīmu simbolu izmantošanu un 4 minētos Latvijas-Krievijas Savienības aktīvistus par nesankcionētu piketu. Ģirts Zvirbuls, Aigars Kovaļevskis, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.